Kopš vasaras sākuma Talsu kinoteātras auseklis piedzīvo pārmaiņas. Pateicoties iespējai piedalīties Latvijas-Lietuvas pārobežu programmā, tika iegūts finansējums kinoteātra zāles remontam. Turpmāk zālē notiks ne tikai kinoseansi, bet arī dažādas konferences. Līdz ar vasaras sākumu un atvaļinājumu laiku tika slēgts Talsu kinoteātris, lai jau rudenī kinoseansu apmeklētājus gaidītu izremontētās telpās. Šobrīd jau norit pēdējie darbi. Kinoteātra zāle tiek remontēta Latvijas-Lietuvas pārobežu programmas ietveros, projekta Bīlab ietveros, kur mērķis ir veicināt uzņēmējdarbību, veicinot pārobežu sadarbību. Viena no projekta aktivitātēm bija šīs zāles atjaunošana, piemērojot to ne tikai kinoskatīšanās vajadzībām, bet arī semināriem, tā skaitā videokonferencēm vai videosemināriem. Projekta ietveros tiek ne tikai atjaunotas zāles, vizuālais izskats, bet arī iegādāts aprīkojums, lai arī šo te videokonferenci varētu nodrošināt. Projektā tika uzlabots kinoteātra zāles vizuālais stāvoklis, uzstādīts konferenču zālē atbilstošs apgaismojums. Jau rudenī tiks organizētas pirmās videokonferences, kurās piedalīties varēs ik viens, kuru interesēs tēmas, kas saistītas ar uzņēmējdarbību. Plānots ir 4 apmācības videokonferenču veidā, kas notiks šeit, kur būs iespēja arī pieslēgties attālināti un tā skaitā arī projekta dalībniekiem, projekta partneriem un dalībniekiem. Kas ir šie projekta dalībnieki? Projekta partneri ir Rietavas turisma centrs, turisma un biznesa centrs un Kurzemes biznesa inkubators. Remonta darbus kinoteātrī auseklis veica pilnsabiedrība Talsu statiskais spriegums par kopumā 143 tūkstošiem eiro. Tiek plānots, ka kinoteātrī filmu seanse ar iepriekšējo tehnisko nodrošinājumu varētu atsākties septembra mēnesī. Kristīne Freimane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.